Un aiziet! Čau! Šeit neviens cits kā Džambo Jānis Strekters un viņa draugi! Esat sveicināti jaunā sezonā Zviedrijas Frekvences mazā pārtikas programma! Un aiziet! Labrīt! Čau! Nu, ko teiksi? Ko tu teiksi? Es teikšu, ko notiek, braucam, ko mēs darīsim? Mums jābrauc ķert, jāmēģina noķert ļoti daudz zivs Frankenštēni. Kur maidīsim? Mēs pēc Frankensteiniem uz Stormu ar pēc zivjaudzētājus. Turpat, kur vakar jūs bijāt, kuras vakar neaizbrauc, man vajag noķert kāds 20 zivs. Vienā Frankensteiniņā. Cik limits? Limits? 30. 5. 35? Kā tu jūties? Tā nav, neteiksim, ka baigi daudz gulējis. Tā kā, bet visā visumā nē, normāli. Es pats esmu izbrīnīts. Jā, pārspēj šodien vakardienas. Tā kā redzēs, kas tagad rīt sop, un tad jau busā mazliet pagulēs. Un... Vismaz nav jāsturē. Un būs baigi forši. Nu jā, vakardien nosturējos. Nē, ir jau forši arī pasturēt kādreiz. Tā kā tā. Kur mistērs Gins atvērs dienu uz grunts makšķerītes tehniku. Varam apskatīties. Es, nu, varbūt arī uzlikšu, bet nu. Diezgan prosts. Diezgan prosts. Kas ir? Es nekusties? Nu? Labi. Parādi dzivtiņu, Kameriņā, parādi. Tom, tu dzirdi man? Nu, ne, tak man jātiek krastā. Ļoti labi. Malacis. Ginčā, pai malā. Sāka kameriņa. Arē, kur misters Modris. Jā. Oh. No, Modris. Sardes. Modris. Hudu grunta nebija degzīs. Pits nav problēma. And you'll not catch a fish. Four fishes. Two or three. Two. Yeah. Four from 6 o'clock. And then you see the bridge. Mm-hmm. Yeah. But it's very good. My friend is sitting there all week and they're catching many fish. With these? Yeah, they have and spoons, but and pasta is best. This is the pasta. This is the pasta. And I think the black color also can be very good. Oh. No? You do not think black is not so good, yeah? You know, this evening you fixed everything and you have extra because it is if the stream is going hard. Yes. So you fix extra. It's so easy to do this. So children about 5 years fix it. And I think you fix it. 100%. No, I ask you. Do you remember? Yes. We're not stupid. No.
It's important to make the ball you put the hook in, so it's floating. And you need? Yeah, better English, right? Better English than Swedish. Yeah, than Swedish. Yeah. Okay, just a press like this. Yeah. Use blow until it says click. After a policy. Janka, push trubiņa. It's a reas there, somewhere, yes? Parking, hello, cycles. Just the Agni. Yeah. Okay, super, we went there from the fishing shop. Okay, so you were here fishing? Yeah. Yeah, where are you from? From Latvia. Latvia, okay. Hello. Perfect, well, looks perfect. Oh. I'm happy. Thank you. Bye. Kur ir sviniņš, kas ir stiprināts pie pamatauklas. Un tā te ir fļūriks. Teica, ka 60 cm. Un te ir vairāk pa metru. Un tā te ir pasta. Šī tāda te. Katram ir citādāk. Rekur, piemēram, ir rozā krāsā. Toms tagad liks. Kancerogēna ekstraktori. Rekur, arī Zviedrijā atbraukuši ar mašīnītēm. Un geņčiņš kaut ko ņem un darbojas. Un kad tās zivis tīra, tad nākam tas gliters ārā un visi tie spīdumiņi. Nu, kā tev iet, geņčiņ? Labi, zivitiņi aizgāja. Pārnā kaut ko kamerā. Kā diena? Kā copīte? Skulpināšana, jās. Redzi, Jamba? Re, kur Janka iet. Uzskulpinās, lai mums būtu kaut kas garts. Labi, sveicīt. Nu, pastāst, kā iet, kā patīk gruntenīt ķert. Ne, reizi gadā noteikti ļoti forši. Tā, priekš viens reizes, kā mēs esam atbraukuši, man ļoti patīk. Jā. Bet, nu tā, šitos Frankijas maziņos ķert, nav tādu sapņu. Tīrs sirsniņai pavilkt. Bet viņi forši spēlē, ne? Spēbuļiņi cīnās, vājprātā, un... viss ir skaisti. Rīktīgi skaisti, interesanti, tās copītes ir. Var ķert uz gruntenīti, tad tā mazāk, var ķert uz pludiņu, tad ir vēl interesantāk, un jau uz vizulīti, tad vispār kosmos. Bet, nu, uz mikroģīgu. Jā, bet nu patreiz šodien nu, neķerās uz vizulīti. Un man neiemauc, un tas arī viss. Bet sajūtas bija foršs, jā. Jā, nu jaudīgs, liels, smuks, pats kilo, divi kilo, varbūt pat kādu no visām būs. Ja diezgan liela nu šeit ir. Liela teftelīša, jā. Visi tie rainbow trauti. Jā, smuki. Nē, nu smuki, neko jau nevar teikt. Kā ir ar tiem limitiem? Cik tur var paturēt? Kas un kā cik saprotu, kā arī teica vietējais veikalnieks, piecas. Piecas zivs, kuras ir laikam. Uz licenzītes, bet ir iespēja tāda, kad vienkārši nopērk vēlreiz licenzīti un atkal var piecas. Nu, nē, tā īsti nevar. Nē, viņš ir pateica, ka tā var darīt. Ā, jā? Benzīna tankā. Ā, viņš pat tā teica, jā? Benzīna tankā tā teica, jā. Nu, tur man liekas, ka tā arī, nu. Šitos Frankijas nesargā tā. Nu, es arī domāju, ka te baigi nav. Un kā Toms teica, varbūt vispār speciāli, kā saka, izlaist izmukušu ārā. Un tā kā tā. Nē, nu forši, un cik tu esi saķērs jau? Šodien? Tev bija dupletiņš? Vairāk, divi laika. Divi dupletiņi? Jā, jā, normāli, tāds lielākās ņemam maziņā pažam, vai jā? Forši. Forši, nekādu. Ideāli. Ideāli, jā. Ēģiņ, nu? Kā tev? Labi. Es neesmu runājis ar tevi. Nav vēl sanācis? Nav sanācis. Bišķiņ tā. Kā tev šodien ķerās? Labāk kā vakar? Nu, nē, vakar bija bišķi labāk. Vakar labāk bija? Vakar man bija labāk, jā. Nē, nu šodien man trīs aizgāja. Vienu vienkārši pārāvu. Jā. Pārāvu pavadu. Un uz ko tev labāk patīk? Uz spīni vai uz grunteni tagad ķersti? Nu, nē, uz
man liekas, viss interesantāk ir uz spinningu, pēc tam ir reāli tas pludiņš un tā grunteni tas pēdējais, ja tu jau pieskrieni, ne, nebūtu izjust to sitienu. Jā, tā nav pludiņā sistēma tagad ir soļa. Nē, tā ir gruntenīte ir. Kādam ir pludiņa sistēma? Es tev varu pārtaukt, kad uz spinningu. Ir pludiņa sistēma virsū. Nē, nu man pludiņa sistēma nevar rādīt. Parā. Mums vienkārši nav pludiņa. Parā savu pludiņa sistēma. Mēs izmantojam lētākos woblers, kas īsti nedara nekam citam. Nu, dar, kādreiz var uzlikt paķert kaut kādas zivis. Jā. Bet šoreiz viņi no, labi. Mums nedara nekādām zivīm. Tī ir labi nodara kā pludiņa. Okay. Man te mazliet sapinās visi. Mēs cikā pamata aukli ir pie voblerīšu? Vienkārši plūdiņš un piestiprināt ir pavadiņi. Jā. Tas ir vienalga kādā veidā vai slīdoši vai neslīdoši. Un parāda to āķīt, cik liels tas āķīt. Galvenais ir dabūt efektu, lai peld pa virsu, pa ūdens virsu. Mm-hmm. Tas... Un tādā redz to spēlīt, jā? Bez spēlītes. No kā tev labāk? Protams, ka spinning no variantu. Un kā šodien? Šodien vislabāk ņēmu, man laikam, ar to pludiņu. Ar pludiņu. Tā, ka bija pavēries. Jā, visu laiku jāeksperimentē, nevar tā. O, viss tā copīt atkarīgi no tā, vai hess vaļā, vai ciet pa lielu? Nu, tā izskaties. Pusdienas laikā piebraucām, te ūdens vārījās un bija strauma. Strauma pierimās, un... bet dzīves ņem vēl. Tad laika tādās točkās noteiktās. Jā, nu šobrīd pulkstens ir 19:24 minūtes. Ir doma par nakti tā kā pamēģināt. Mēs izturēsim. Jā, izturēsim. Un te? Ja mūs neaizdzīs, jau Un te blakus cilvēki avai viņām ņem un braukā. Nu skaisti jau ir. To man varbūt pirmās divas? Ko filmēsim? Oho! Es tev austu redzenīšu, ja? Man te pieķērās tikko. Nu jā. Es domāju, kā? Nevar saprast sit gan man, gan Ginta. Jā. Nu tā ir Ginča. Nu drāsas. Labi smetīšu vietu. Man jau pietiek zīves. Oj, kā iemblatoji tikko. Es domāju, ka man nav. Jā, man? Es vēl cārā, nu viss. Es vēl atdos cārā. Vai vieri? Kā mēs tur sanāk? Aiziet? Nē, man arī iet. Tu dublēt? Jā. Ā, video. Abiem kopā ir? Jā, abiem viena. Viena? Tā izskatās. Jums abiem ir viena zivs? Pagaidām tā izskatās. Kaut kas ir aptinies tur. Ā, nu vai aptinies. Aptinies, ar kurām tad ir? Un tad kopīgi izvedat? Nē, ir divas, bet ir aptinies. Ir divas. Nē, nu jūs esat klauni klausā. Divas, jā. Nu skaisti, skaisti. Ej, tu vēl. Apskaties, paņēm kā man rokās un atvērēs. Jā. Tagad tik izvedot ārā. Tā ir, bariņš uzskrēja virsū. Vienīgā kā makšķera, kur nepakustināja, kur bija blaks, tā bija... Manējā. Tavējā. Tāpēc, ka es filmēju, zivis respektē vienkārši man. Saprotu. Viņas jūt, kam neķerties. Nu jā, viņas tā. Džambo labāk pafilmē. Nekās es jau vakar atvilkos. Būs labi. Nu? Tev pie mokšķiet. Man arī noderās. Mokšķiet māk, ja? Jā, tā pašā tev. Nu, ko jūs sākstās? Nav big bait, kā es kādu. Nu? Kuram pirmajam palīdzēs eģiņš? Abas divas var iesmelt. Jā, uzdevums iesmelt abas reizē. Eģi. Sapīsies iekšā. Labi. Paldies, draugs. Nāc, eģiņ. Un tagad otru. Mm-hmm. Ai, ģiņš pats. Ģiņš ņem visu pats savās rokās. Un parādz jūtiņu. Skaisti. Skaisti. Kaut kā tā, apsēc to. Paldies! Jā,
Šoķiks atvērts ir, paveicās šodien. Ļoti skaisti. Viss, tagad mani kārti. Jā, tagad visu uz taviem pleciem. Mums man vieglāk svieniņu uzlikt. Cik tev liels? Nu, apskatē. Es uzliku, man ir 30 gramus, kur copē. Manā 30. A pavadiņa? Tikpat gara? Viss tikai vajag. Maza bumbiņa tevi baig. Vajag lielāku? Nu, bet loģiski. Bļai, tu esi idiots! Kāpēc? Skaties, tev vajag, lai peld. Palaid vaļā. Šitam sūdam ir jāpeld. Skaties, ko viņš jau dara. Grims. A kā te viņš var peldēt? Kas? Kā te viņš var peldēt? Ej, Dīs Džambo īstajā brīdī pajautāja. Viņš laik lika maz bumbiņu un viņa laik grims uz grunta. Tā zivs neēd no grunts. Nopietni. Jā. Es! Čau! Bļaļ, labi, kad... Jā, parādīsi. Nu jā. Jūs jau neteicis neviens. Mēs visu laiku runājām par to. Bumba! Mēs visu liekam. Man teica, lai neliek baigi lielo bumbu. Mazs āķis jo... Tāpēc, ka lielais āķis, tāpēc nu, cipa, būs baigi lielā bumba, liela bumba neņem. Tāpēc mazs āķis, lai tu pa visu āķis var uzlikt. Un lai peld. Lietas tik daudz, lai peld. Šitā te. Viss. Redzi, tu nosadz āķīt, maza bumbiņa un iemet ūdeni. Nu, viņa peld uz augšu. Tūlīt sāksies. Fuck you. Varēja pārbaudīt man. Viņš ir tā? Ar visu? Jā. Visu, visu. Visu, visu. Viss jo? Jā. Saģot? Saģot. Nopietni? Viņš izdara darbību līdz galam. Izdara darbību līdz galam. Nu labi, labi. Balsi tā kā bērniņa. Es arī iešu turien, ķe. Bet šito mēs skaitam, jā? Jā. Ah, nu tā labi, tā labi. Tad force. Skatam visu vairāk pa kreisi tagad. Nu nelien tik tālu modu. Nē, nē. Viņa aizgāja pāri. Viņa pāri aizgāja. Viņa pāri aizgāja. Pa lapakšu vēl. Tev arī redz? Nē, nē. Pāri aizgāja. Man aizpildīja. Eģi. Redz, viņš ārā to salauzīt tā. Nelauz, necel tā. Nē, nē, es forcēju. Redzēji, Jank? Tu visu dienu vienkārši muļķi darīji. Paldies, ka... Es paskatījos, domāju, bet tas nav iespējams. Skatītāji man tas izdomās. Kuru ņem? Rāva, jā? Atlaidu vaļā, jā. Ir galā, reka. Ar nebija vēl? Ir galā, nē, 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 nē. Jauši. Nav? Ir. Jā, es tam arī atsakēju. Jā, reāli. Es jau cēlu ārā, reāli, pie pašām kājām. Modis pat man liek redzēt. Spiņo? Ka? Spiņo? Nē, uz to mīklu tikai kā spinningojo. Tur slimas tās zivas ir. Tā mīkla viņām vienkārši bija tīs ģekas. Uz steroīdiem. Forse, forse. Nē, man normāli, ja pabaldīt.
modrim ar Janku dubultiņš. Viss notiek, Džeki velk. Džeki velk, viss notiek. Odžiņš priecīgs. Lūdiņa lielā, postieti. Aiziet. Aiziet. Lielākā mana kļūda, kā bija pa mazu. Tas daudzums vajag tik daudz likt, lai nu, tas āķītis peldētu. Citādāk viņš būs pa grunti un zivs neņems. Šitā te, un tu viņu piespied? Jā. Pie tā kātiņa tā kā, jā? Nu, jā, te lai virvarījuši uz to, tas savienoja vietiņa. Jā. Es daru visu precīzi tāpat, bet man... Viņš kaut kā aizceris, ok, varbūt nav visu precīzi tāpat. Zini kā, skatītāji, atcerties, ja reizēm jūs kaut ko nezinat, droši pajautājat, nu, čomiem. Ginci viennozīmīgs līderis, grunteņa sopē, vara vīksnes forelēs. Tā sanāk. Nu, labi, mēģinam. Tā sanāk. Nu, ja sanāk, kā saka, cilvēki jau paši runā. Man jau liekas, ka viņi pati, kā saka, uzsēž. Jo tajā nokavēt neko nevar. Vienkārši paņem un močī. O, tu tā pateici, viņi jāpainojas. Viņi tā, tas... Ej kā, eksperts uzlika bumbiņu. Jā, nepavēlti, nu. Jā, labi cīnot. Trešā? Nē, nē. Tu ies uz maizīte. Nav bremzes. Kāpēc kameriņu spēc? Nu, ko tu vēl? Vai redz, kad palaiž vaļā? Tev copē! Au! Reku ķer! Ir! Reku nāc vēl! Nāc vēl! Nopē! Tā jau no man makšķi. Kam šitā makšķeri ir? Jums visiem ir nāk, vienkārši skatās. Pagaidi. Nē, kam tā ekscija? Tomiņ tā nav tava? Ekscija? Tas ir Ginta, ne? Daiv. Rūbijs ar ekstī? Daiva. Ā, točno, kā viņš tur? Viņš ir tur jau. Tas ir vienkārši, tas ir čau. Kā viņi te gadījās, es viņu tur iemet?
priekšā ir mazās pārtikas programmas galvenais priekšnieks Modris. Izpilddirektors. Izpilddirektors. Un galvenais jautājums Modris ir tāds pavisam vienkārši. Jā, protams, šeit ir Jaunpils produkcija, jā, kur mēs ļoti ātri vienkārši esam aprijuši. Mums palicis ļoti maz, starp citu viņiem jaunums arī bija. Tāpēc, ka tā produkcija ļoti garšīga. Ļoti garšīga, un mums ir Jančuku garšo saldi, un, nu, sorry. Bet galvenais jautājums, rekur, mēs esam sapakojuši, te ir laša filiņa. Kā es varu mājās ēst, ko man darīt? Foreles filiņa. Foreles, varvīksnes foreles filiņa. Kā es viņu mājās varu ēst? Man tur jāmazgā, nav jāmazgā. Kā es tur marinādīt varu taisīt? Nu, nē, nu viss mājas darbu mēs izdarījām. Mēs paņēmām foreles, izķidājām, iztīrījām iekšs, nomazgājām, noslaucījām. Safasējām? Izfilējām. Principā atliek tikai izraut ārā tās atlikušās asaks, kas tur ir. Jā. Tā kā aizbraucot mājās, tu vari izvēlēties vai tu... Var uzcept viņus vienkārši. Nu, cepšies tos steikus, bet šeit var uzcept gan foliņus. Bet šos arī var cept. Arī var cept. Cepeš krāsnī, tur dažādas receptes, uz kaut ko gan uz panas. Nu, labi, un tā marinādīta, kas kā tur notiek. Bet jā, tā sālīšana, tu visam vienkārši tur paņem. Bet sākumā, lai viss, nu, kā saka, izkūst, jā. Izkūst, jā. Bet mazgāt nevajag, jā. Mazgāt nevajag, zivi vispār censties ļoti okay. Minimāli mazgāt. Nu, labi, un tā marinēšana? Un tad tu atbrauks mājās, izņems no saldētavas. Ideālā variantā, kad viņu atkausē ledskapī, nevis ārā, bet ledskapī viņu principā 12 stundu laikā viņu vajadzētu atkust. Okay. Nu, ja tu izņems vakarā ārā no ledskapī, no saldētavas ieliks ledskapī, tad nākamajā rītā principā tu varētu ņemt ārā viņu no plējas, paņem uzjauc marinādes to sāli, tas ir respektīvi. Trīs sāls un divi cukurs, tātad, nu, ja tu ņem teikarotis vai ēdam karotis, nu, pēc tā daudzuma, cik tev nepieciešams, vienkārši proporcija 3 pret 2. Sajauc, samais un... Kā bija trīs sāls un divi cukurs, jā? Trīs sāls un divi cukurs, jā. Otrādi, trīs sāls, divi cukurs. Nu, katrs jau pa savam arī, okay. Nu, citi vienkārši ar sālu var, nu... Un tā ieberzēt iekšā, ja tā poši? Ieberzēt nevajag, vienkārši paņem aber. Visas tās filēņas aber no visām pusēm ar to maisījumu. Pacel augšā tā viegli nokrat nost, viss, kas paliek virsū, tam principā jāiet tajā marinādē. Nekādu ūdeni, neko nevajag pilēt? Neko vispār nevajag likt, jā. Saliks filēju pret filēju, starp diviem šķīviem, jo nav kādā veidā, var arī pārtikas plēvi. Nu šķīvu un iekšā ledskapi abērt. No vienas puses vai no abām pusēm? No abām pusēm vajag abērt, jā. Un tā, okay. Tā tik cik paliek, tā paceļot augšā un pakritot, principā. Un liets iekšā, jā, starp diviem šķīviem vai uz šķīvja un pārtikas plēvi. Liets iekšā apakaļ ledskapi. Un principā atbraucot, tā kā, nu, ja tu to izdarīji no rīta, atbrauc mājās no darba, nolēj šķidrumu. Tur iznāks ārā šķidrumu, nolēj šķidrumu, apslauk ar virtuves dieļiem. Un lieko sālu, noslauk nost un aizies. Var griezt un likt uz maizītes. Un ginč ar edži arī ierēc. Bet visiem arī... garšo zivis. Nu, visiem garšo zivis? Izņemot, protams, vegāniem, 100%, bet... Na tieši tā. Nevajag liekuļot zivtiņu, ir jāēd. Vēl ir vairāk, ka mēs makšķerējam. Principā, nu, tas bija zivi dīķis, milzīgā dabiskajā ūdenskrātuvē. Kur vienkārši ir... Kur izmukušas ārā ir? Ir izmukušas un ir ielaistas tās introducētās sugas. Viņas nav vietējās sugas. Šeit Zviedrijā varvīksnes foreli ir invazīvās, principā invazīvās sugas, es teiktu. Ka, nu, ja mēs skatāmies pēc definīcijas, tad varvīksnes foreli ir invazīvās sugas šeit Zviedrijā. Nu, kā tad viņa apdraud vietējās populācijas. Un kā Tomiņš pats teica, ļoti iespējams, ka varbūt apzināti ir, nu, kā saka. Jā, nu, to audzētā. Vaļā, jo citas, es neteikšu, ka slimas izskatījās, bet tu atgriez vaļā. Nu, tur bija, jā, tādi. Atgriez vaļā un oranžu vēdru. Kā saucīts sēd... pa zombijiem, ne, bet par šitiem Frankensteiniem, jā. Jo viņas tiešām izskatījās tā kā uz steroīdiem, un tas spēks arī ļoti, nu, ļoti stiprs tās zivis bija. Un, nu, tu kā gliteris spiež sārā pa tur, kur, nu, citām lietām. Tur jau parūpējās makšķernieki, jā, bet tas, ko viņiem tur dotajā zivjaudzētavā, es domāju, ka tur labāk tai parastajai sabiedrības daļai nezināt nemaz, no, tur, ka viņi pērk rimčikā to foreli,
Bet, nu, ja tur laboratorijā paskatītos, domāju, tur dievu zīmes tur būtu. Un tās krāsvielas, tāpēc jau tā gaļa arī ir tā, ka spīd pilnīgi. Es teiktu, ka nē, tāpēc, ka mēs šeit dabisko varavīksnes foreli, kas dabiski dzīvojas pēzaru, viņai tāpat bija oranža tā gaļa. Ar domāju, viņa nav atnākusi no tās audzētās? Nē, es domāju, ka tās ir, kas ir jau kādu laiku dzīvojas. Bet viņai vismaz orgāni bija oranža. Viņām ir tā gaļa, ir oranža vienkārši, nu. Bet orgāni nebija orgāni. Par šo arī, man tā kā ir kaut kādi cilvēki, kas pa zivīm neko nesaprot, vispār viņi saka, ka, nu, tur ķipa balta gaļa, tas nozīmē, ka tā zivs ir dabiska, vai ne? Nu, ka viņa nav no audzētās vēl kaut kas, bet tu paskaties, kāds ir lasis, ka viņš tikko no jūras ienāk iekšā. Bet orgāni atšķirās šeit noķertai un audzētavā noķertai? Vienkārši no orgāni... šeit nebija glitters iekšā. Jā, ne, ne, tie orgāni, es nezinu, kāpēc viņam tāda, bet tur tāda... No, bet tur izteiktāk oranžā. Tāda želē, jā, normāli tāda oranža. Nu, neizskatās. Nu, es nezinu, es zinātnieks, jā, bet neizskatās normāli tas, ko mēs varējām. Ok, tā tad pa paičonu mēs visu sapratām. Tagad varēsim parunāt ar Edgaru. Par licenzītēm, cik tās zivtiņas varēja paturēt, cik nevarēja paturēt, un tu vēl kaut ko gribi pateikt? Nu, nezinu, tagad vēl sitienu, nē, droši vien, ka... Nu, makšķurēt ir forši. Viennozīmīgi, jā, atbraukt uz Zviedriju, kādreiz pieķert... Piesties ledus skatu, jā. Pārtiks programma mazā, tad vispār bez problēmām un sirdsapziņas pārmetām. Tavs komentārs, mazā pārtiks programma ir izpildīta? Es domāju, ka jā, nu, pirmo reizi mēs braucam jau uz Zviedriju trešo reizi. Nu, tā kā, jā, nu, principā, nu, šoreiz esam izkoduši to tēmu par varavīksnes forelēm, un kad var pieķert, un tas... Un to nebūs, tehniku. Un tas nebūs tiekāds kaitējums dabai. Ja mēs ietu tagad ķertu vietējās sugas, kas būtu kaut kādas strauta foreles, vēl kaut kas mēs skaldītu, vai alatas skaldītu, mēs alatas visas laidām vaļā, paņēmām tur pāris. Strauta foreles par licencēm, tik, cik, principā, nevis cik varēja, bet nu, cik noķērām. Mēs tur reāli kaut trīs normāls strauta foreles noķērām. Lielākā 3,4, tad bildīt, ja, izmetīs. Ar autoru. un. Tu otrajā lielāko arī var izmest. Nu, tu otru arī, tā, ja tā jau bija... Šajā stūrītī. Tā bija episka arī, nu, tas bija pirmais vakars piebraucām, pirmais metiens gandrīz un vienkārši galām, rekur. Arī ķērājs pats. Jau. Jau. Šeit neviens cits. Šeit Džanbo Jānis Trekters. Nē, tu esi Edgars. Jā, mazliet par licenzītēm. Kā redz, mums te visādas daudz dažādas licenzītes ir. Atbraucām uz teienu, tās dienas jau visi jau ir pēc jau nenormāli daudz dienām Zviedrijā jau ir sajukuši, bet atbraucām uz teienu, sanāk sestais, te rakstīts, jā, sestajā datumā, vai piektajā vakarā atbraucām. Un tad aizlaidām uz vietējo veikaliņu, nopirkām te patās, mēs te patās ezers, mums ir piemājas ezeriņš, 100 metri. Patās pa logu redzam un nopirkām licences piemājas ezerā. Cik maksāja? Nedēļas licences maksāja 400 kronas, tas ir 40 eiro. Tad mēs pie viena arī nopirkām uzreiz arī tajā pašā dienā, jo šeit ir viena ļoti laba foreļu. Un tieši pie mums mājas viņa ietek iekšā ezerā. Un vietēji jau, protams, teica, ka tur tagad līmenis esot pārāk augsts. Nu, bet mēs noriskējām un tāpat tās. Nu, viņi baiga foršā vēlāk, ir jau, ka līmenis nokrītās. Tāpēc mušiņotājām viņi ir nu, tā kā ideāla vieta. Jo ja šeit bija 40 eiro uz nedēļu, tad šeit ir 15 eiro uz dienu. Nu, ir atšķirība. Jā, mēs iztaigājām par to, nu, mēs kaut kādas stundas, 3-4 nostaigājām par to upi. Es domāju, pat ilgāk visi 6 varētu būt. Visi 6, jā. Bet nu, reāli mēs vienkārši izbaudījām skatus, jo tā upi bija ļoti strauji. Nu, paspiningo tur bija ļoti grūti. Es nezinu, man liekas, Čaļi teica, ka tur mēs sadalījāmies divās tā kā grupās. 3 un 3. Jā, 3 palika vidū un pārējie 3. Nu, kā aizvedām sākumā līdz pašai. Augšai trīs čaļus un paši vidu atstājām mašīnu un gājām uz leju. Un, nu, principā, nu, nostaigāja, nu, nevien copīt, nu, nekā, bet... Jau, bet Džeki dabūja vien. Bet Džeki laikam vien, ko viņi dabūja? Jā, cerams, strauten dabūja, jā? Viens strauten dabūja, jā.
Un jā, un tās bija tā kā pirmās, un tad jau mēs uz Velcīti, vēl šitā ezerā vēl... Jā, tad šitaņ jau Modrs teica, tur bija forelītes visādas arī noķērām. Forelītes maz, nu, principā divas, trīs lielas zivas pa ziemu, nu, pārējās alatiņas mazās, ko tās visas tur... Palaidām vaļā. Laikās mēs pirmajā dienā tīri, lai būtu paēšanai. Četras alatiņas kaut kādas paņēmām, bet nu, pārējās mēs visas... Un tad ezerā es satiku to kajaku džeku, kas izstāstīja par to audzētavu? Tad to, ka tur ir, un tad domājām, nu, jālaiž uz to audzētavu ir. Nu, tad, ja jau tur reizi ir, tur tās zivas ir izmukušas, tur 20 līdz... Nu, nevar saprast, džeks teica 50, 50 tam kaut kur 20. Bija 20. Nu, īsti, nu, katrā ziņā ļoti daudz bija. Un tad aizlaidām uz Akalus, uz vietējo... Vietējo veikaliņu, tur noskaidrojām viss, kas ko, uz ko viņi ķer. To tehniku, nu pa tehniku parunāsim. To tehniku, nu tas Janku, tur būs. Janku šobrīd foniņa jau čuči tur, to bišķi vēlāk, bet pa licenzītēm tur atkal 5, 25. Jā, un īstenībā, nu, jā, principā 55 sek, nu tas ir bišķi vairāk kā 5 eiro. Nu. Piečuks. Un tur mēs bijām 3 dienas. Licenzīt, un tur mēs bijām 3 dienas. Mm-hmm. Un pirmajā dienā tā, bija, kam gāja labāk, bija, kam negāja labāk. Nu, principā es noķēru tikai 3 forels. Kaut kā nebija gribējās vairāk tā kā mētāt to spinningu un tā. Un, to man bija 7, man bija 5, jā. Jā, bet nu, nu vidēji beigās, tā mēs... Beigās, kā saka, izdalījām, jā, godīgi. Jā, bija 5 tā kā un tas limits ir kāds? 5 forels var paturēt. Nu, veikalā jau teica, tur var vairāk, bet mēs tā godīgi arī katrs pa... Nu, sanāca kopā uz visiem, cik mēs bijām 5 pirmajā dienā. Nav jēga, paņem tik daudz, ka tu izmetīsi ārā. 20, tās kaut kādas 2 vai 23 mēs pat nepaņēmām, un liekas norma, visi 25 pat nebija. Mm-hmm. Esam īsti izpildījuši mazo pārtikas programmu. Nu labi, mēs atais vaļā, kas tas mājām ir. Reizadīs. Kaut kas uz mājām ir. Ko tu tur ēdīsi? Nē, neko bišķi uzgraudīsi, tad ak savu smuti. Savādāk mēs visu apēdām, pat neuzkūmēju. Jā, jā, jaudos bumbiņas uzēdīs tā vai. Kamēr Giņš stāstīs garos stāstus, tikmēr es uzgrauzīšu kaut ko. Ko tu gribi pateikt, Giņš? Nu, pārtiks prozgāma mazā izpildīt. Tas bija pēdējais jautājums, vai ir izpildīt? Sāksim jau ar svarīgāko. Un tavuprāt, jā. Kas? Ir izpildīts. Nē, nu es jau nebraucu vispār pildīt pārtikas programmu, bija mērķis. Kā saku, programmu tu brauc pildīt? Es? Pa lielam brauc programmu pildīt tādu, lai noķert tās nu, zivs pēc iespējas vairāk. Bija mērķis vispār sākotnēji noķert mums 100 līdaks, ne jau pa velti reku laiviņu pat ir paņemt līdzi sagādāt. Tas bija tāds pirmais mērķis, vienkārši paķert reāli daudz zivs. Bet nu, izdevās kā izdevās. Lads... Šis jau nav labākais līdaku laiks. Nu, nav it kā. Bet kāpēc nav? Vienkārši mēs varbūt esam bišķi pa tālu ziemeļos. Patreiz bija augsts pavasars, tāpēc arī nebija, jo mēs te redzējām, metri te peldēja, viņi nārstoja. Tā kā, nu, loģiski. Vienais astis noķēja gandrīz. Nu jā, es te patu trekuru bez zālēs līdi iekšā, un vienkārši līdakai astē ārā, es domāju, nopied, sāk liekties, tad divas aizgaitātas. Nu arī, nu, milzīgs līdaks, viņas vienkārši tagad nārsto. Pa lielam nedēļu vēlāk, un te vienkārši būtu ar līdaka Eldorado arī. Bet, nu jā, kopumā. Pagājušajā gadā mēs bijām divas nedēļas vēlāk tieši uz Jāņiem. Jā. Tad bija gan līdagas, gan asari, viss. Jā, bet tad jau nebija jau tā kā forels. Nebija forels. Tādas zivas, kuras it kā mēs visu laiku esam vēlējušies noķert. Nu, pirmo gadu sanāca. Nekad nekur internetā, nekur neatradām informāciju, kaut ko redzējām, ko dara, tur Krievu video skatījāmies, zviedru paši liek, bet nu, neko neatradām. Un pirmo reizi pašiem varbūt paveicās. Vai kā saka? Šoreiz jau arī, principā, mēs tu informāciju dabūjām no vietējā, ne? Nu vienkārši parunājot. Bet mēs neesam cilvēki, kas slēp informāciju, mums ir real talk. Mēs parādām, cik pēdiņās piesist leduskapju vai vēl kā, nu, ko nē, mēs bet bija vienkārši labi pavēlēt. Parādām forši. Licences, jā. Par, nu, tieši nu, tā. Kā saka, bez diršanas un viss pa īsto. Tieši tā, un ja mums, rekur, bija iespēja, reāla situācija, kā mēs tikām pie tām forelēm, nu kāpēc nepaņemt mājās, nezinu, tur 5-10 kg katram un beigās, wow, baigā traģēdija. Nu nezinu, es uzskatu, ja... Pietiek taisnoties. Man pietika, patika arī tas vienkārši, ka... Pietika. Pietika. Nē, man patika tas, kad reāli, nu, to skatu redzēt arī zviedru ģimenes atbrauc ar bērniem, nu,
Reku arī. Vecāki, jaunāki. Vecāki, jaunāki, nu pensionāri diezgan daudz. Mums tas TikToks, ko mēs uzfilmējām, tu pasaki vienkārši skaisti. Jā, tēvs baro to bērnu jaunu sievu tik. Nu izcili, jā, tas vienkārši liekas. Nu, blin, kā tā var? Džeks baro bērnu. Tur čuku, čuku. Sieviete vienkārši normāli kapā. Vienkārši. Viss notiek. Nu, skaisti. Nu, tas bija brīni. Tas man vienkārši atkausēja man sirdi. Nu, super. Tāpatās, izķēra zivus, aiziet krūmiņos. Puk, un viss aiziet. Jā, un uz mainas. Un arī tur. Svarīgs, nu, kā saka, noteikums bija tāds, ka forelīts, ne forelīts, bet šitās varavīksnes. Varavīksnes forelā, jā. Viņas var ņemt no 25 cm. Nu, galīgi maziņas. Bet mēs pat laidām tur 35. Nu, jā. Nu, ja varēja palaist, laidām arī pusotru kilo zivs vaļā. Vienkārši, kas ir tas, to tagad varbūt par to sistēmu pastāstīt. Reāli, kā viņas ķēra, ir ļoti maziņš trīsžuburs. Nu, tādu vispār es, kad atnāk kaut kādu vizuļu vai kaut kas, es vienkārši viņas metu ārā. Man viņas 100 gadu nevajag. Bet reāli, reāli tāds trīsžuburīts uzliek pastu, kas ir tā Berklī pasta, nu viss zina, foreļa pasta. Kaut kāds... Kabetiņā tās bumbiņas ir. Šī. Nav vairs. Es atstāju, bet ideja ir tāda. Rozā krāsā, oranžā krāsā, kaut kādas, kas vēl ir. Arī mums... melns nostrādāja. Nu, melns nestrādāja, bet vienkārši fakts kā tāds, ka tāda pasta, kas riktīgi smird. Un nav. Nu, jā, visādi draņķi, viņi tur riebīgi tāda nekad, nezinu, citām zivīm nebūtu izmantojis. Tad jau nav brīnums, ka glitters nāk ārā pēc tam. Viņi sajēd šito visu. Jā, tur bija jā, nu, tieši tā, nu labi. Tas ir, respektīvi, ja man tīšu apakaļ, respektīvi tas āķīts, pavadiņ, līdz 60 cm. Brutāls sviniņš, un pie sviniņa piesiet pamatau. Viss, nekāda sistēma, tur sarežģītība. Mēs tur mēģinājām ar slīdošajiem sviniņiem, feeder sistēmas, viss kaut kas. Plūdu bija vēl interesanti, to es pastāstīšu, bet idejas, ka vislabāk ķērās, svins, pusmetru, varbūt bišķi garāk pavada, tev bija arī. Es ar garāku mokšķēju. Nu, arī garāk pavada bija, jo tur bija sēklums. Un viss, un tā kā galā tas, viss ir ļoti, ļoti brutāli, kā bērnībā ķērām parastā gruntēm. Pa lielam parastā, visparastākā gruntēm, un viss, un tu kapā. Bumbiņai galvenais ir jāpeld. Ar to trīžuburu āķīt, viņai ir jāpeld. Un tas ir viss. Nu, klausos. Jā. Ko es gribu pateikt arī pieskatāt kātus, jo cik situācijas bija tādas, ka Ginči izglāba manu kātu, kad Edži izglāba. Modra. Nē, tev bija tā problēma, ka tu bremzīt neataisīt, tāpēc tev viņš vienkārši. Iekšā un tur viss slikti. Nu, jā. Tas jā, tas tā lieta. Tā bija viens veids, rezultīvākais veids, otrs veids bija pludiņš. Pirmajā dienā mums nebija pludiņš, mēs brutāli bobleriem peldošiem noņēmām aicu, uzsājām pusmetru garu pavadu un uzlikt bumbiņu, lai peld pa virsu. Met ūdeni. Peld un redz vienkārši tur brūk virsū un vienkārši galā ir. Nu skaisti, nu vienkārši brīnišķīgi cop. Un viena piebilde, cik liels tās bumbiņas jātais, Jāni? Lai nesanākā man. Lai nesanākā tev. Vēl viena lieta ir. Ja nezini, prasi padomu. Nevis saki, ka tu darīsi kaut ko ar ēzeli, ja? Labāk nekā padomu prasīs. Jā, nu bumbiņa ir jātais tāda. Pirmām kārtām paņem āķīt, kāds tev ir. Uztais bumbiņu, iemet ūdenī. Ja bumbiņa peld, tā, okay. Tas ir īstais izmērs. Ja viņa nepeld, tad tu zini, ka vajag vairāk. Jā, bet ja attiecīgi tu uzliec pa daudz, nu tad pirmām kārtām tu barību ātri iztērēs, un otrām kārtām nu ir tās tukšās copas pat vairāk liekas, ka viņi nosūkā to bumbiņu kaut kā nost. Nu nezinu. Tas es, vienkārši. Man liekas, ka es lieku lielākās bumbiņas, man atkal diezgan tev, labi gāja. Nē, nu tev bija tā, ka tu vienkārši reāli iztērēji visu mūsu ēdienu. Nu, tā varētu būt. Bet arī, man liekas, vieglāk ieraudzīt. Nu, reku, bumbiņa, ot, šitādi paši. Aptuveni tādu bumbiņu jāmet virsū, viņa peld un viss notiek. Respektīvi, tā bija tā otrā pludiņa makšķerēšana. Pirmajā dienā mums bija wobleriem, otrajā dienā nopirkām burbuļus. Kādi, kas ir varbūt ķēruši tur Kaņiera ezerā, Angurs ezerā ruduļus, tad viņi zina, pa kādām bumbiņām es runāju. Pludiņš un bumbiņa iepildu ūdeni, žvidzinu ārprātā tālu un labi diezgan redzās. Un tā bija vēl viena sistēma. Un trešais jau bija klasiskais spinnings. Bet nu, uz viņas laikam nu, nebija tā, ka viņas baigi grib ķerties. Nu, mēs pirmajā dienā mēģinājām, un tur bija arī divas tehnikas. Tomēram Džombo arī brutāli rotiņš pa virsu. Un tad ķēra. Jā, rotiņš, šūpiņš. Un pirmajā dienā bez šitām sistēmām maucām. Un tur bija kāpāšana. Veiksmīgākais bija reāli Tomiņš. Vienā vietā. Vienas vietas. Jā. Kādas 7 stundas, man liekas, nomētā. Viņš vienkārši mētā un pa virsu velk to tur. Nu, man bija bišķi savādāk tehnika. Es uz džigu dabūju pāris forels, kas ir apakšā. Tā kā, nu jā. Un tas bija. Bet, nu jā, bumbiņa sistēma vienkārši neaizvietojama.
Jā, tā bumbiņa sistēma nav aizvietojama. Bet kā iepriekš teicām, ja nezināt vienkārši copas veikas jautāja tehnikas, kas kā visi ļoti atsaucīgi ir. Tas ir tieši pats svarīgākais, kā es arī vienmēr esmu teicis, ieejam copas veikalā, nepažēlojam tos 20, 30, 40 eiro. Nu labi, 150 varbūt, nu, ja nav tie mānekļi, tā jā, bet kopumā nevajag. Vienkārši ieejam, nopērkam, kaut ko pārunājam, sadraudzējamies. Nu, viss notiek. Visu tev pastāsta, nav vispār nekādu problēmu. Un viss skaidrs. Nu labi, tas ir tās trīs dienas, kurās mēs saķērām to tā saucamo Pārtiks programmu. Bet pārējās, manuprāt, nu, trīs dienas pilnīgi pietiek tā paķert, tad jau jāmeklē tās savvaļas zivs, nu, kuras mēs meklējām šeit. Ja nemaldos. Bet ja tomēr šitā interesantā. Šī cope, okay, šitā ar laivu vēl tā upe, nu, tas ir kaut kas pilnīgi cits, tā ir riktīgi skaips, vienkārši šoreiz mums nepaveicās ar to līmeni, ka līmenis bija nu tāds, ka tur drīzāk varētu aicināt kaut kāds, nezinu, trešās kategorijas airētājs lejā. Nevis tur reāli makšķerēt, bet nu arī izstaigājām, smuki bija forši, katrā ziņā tādas lietas. Nu, un šeit arī, nu mēs noķērām. Es noķēru varavīksnes foreli, Ginči noķēra parasto foreli. Man jau šeit arī gan varavīksne, gan... Nu varavīksne, tad to bija tāda, nu tā kā mazāk, bet arī bija. Uz kilo. Nu, jā, uz kilo. Un attiecīgi, bet foreli to bija pārpa divu. Nu reāli, foreli es tādu nebiju redzējis. Modrs noķēra 3,5. Jo viņš jau tur lielajās bildi, jums jau būsiet redzējuši. Viņš, nu, viņš jau iepraktēja bildi būs šeit. Jā, jā kā? Es labprāt, paldies. Nasks? Tu kļūsi nasks? Jā, cekot, nomainījām vietu, jo gribēju parādīt fonā mājiņu. Un pajautāt Ginčam un Jānim, cik maksāja mājiņu, cik naudiņas, benzīnas, viss pārējais. Proti cilvēki, kas noskatītos epizodi, saprast, cik cilvēki ir jāsavāc. Jūs paši sapratāt. Nu, sāca paši sākumu varbūt, kāds viss sākās, jā. Nu, prāmis. Pieci cilvēki braucām, viens jau bija Zviedrijā. Prāmi mums 750. A, visu automašīnu, jā? Jā, prom apakaļ, piekabe, aizmugurē un. Nu, attiecīgi sadalu uz 6, katram vidēji, nu, cik tas sanāk, 150 eiro pareizi, nu, aptuveni 170. Mazāk. 120. 120, vēl mazāk, nu, labi. Jā. Tā kā, Benžu. Un tad jau Benžā, labi, tur jau Tomiņš vairāk. Tad viņš lej. Tomiņš vairāk pēc pateiks, piestādīs mums rēķinu. Piestādīs rēķinu, bet, nu, es... Bet, nu, es aptuveni rēķinu, ka tie ir kaut kādi, nu, ap 400, es domāju, diži vairāk nebūs. Ar visām tagadējām degvielas cenām, ka divīts te mēs Zviedrijā lejam atšķirību nav. Tā kā, nu, aptuvenam 400 eiro būs. Plus būs pie kaut kādiem 2000 kilometru nobraukt. Jā. Vairāk. Pat vairāk. 2000. Tas ir tas. Namiņš, augšā redzamais, 960. Links būs. Jā, links būs lejā. Namiņš, manuprāt, nu, reāli izcils. 10. 10 no 10, viss ir. Varēja būt lielāka izlietna, lai zivs varētu vieglāk tīrīt, bet kopumā nu, perfekta vieta izcila, ka tev, nu nezinu, sagribās jebkurā brīdī, jo es biju otrajā, trešajā dienā, es biju saslims, man bija temperatūra, jūs aizbraucāt ķert. Es reāli vienkārši, lai iziet pāli pats vai gaisu, nevis vienkārši apstaigāju kaut apgulēt, brutāli nonāku, iemetu noķert divas, trīs altiņas, eju pagulēt tālāk. Izdzer tējiņas 2-3. Tā kā, nu, tas ir... No uzturs šmīga, tas jau no jums pašiem atkarīts. Jā, nu, uzturs mūsu rekur bišiņu izmaz krējumu pasponsorēja Jaunpils. Attiecīgi, padzerties arī pasponsorēja daudz āliņu mums mežasargs lētāk iedeva. Lāču plēšnieks iedeva mums arī āliņu. Tā kā, ja gadījumā kāds šo skatās un grib arī uztaisīt product placement, ja mēs esam atvērti. Jā. Kāds tev epas, jā? To jūs redzēsiet kaut kur. Jā. Un droši, jo jebkurā gadījumā šo redzēs vismaz 10 tūkstoši cilvēki. Woo! Nu kaut kā tā. Kaut kā tā. Vēl kaut kas. Gribās iemest. Gribās iemest. Pamēģināt noķert. Jā. Reklēts. Nu, to viņi nāca pārunāties. Kā tu jūties? Labi. Rītdien jau laidīsim uz mājā? Nu, diemžēl jā. Vai arī beidzot jā. Vai arī beidzot jā. Rīt atkal viens pats stūrēs visu gabalu? Labāk nē. Labāk nē, es labāk, domāju. Nē. Cik ir nobraukts, kas un kā tur izskatās? Nu, līdz šeienai un visā makšķerēšanas piedzīvojuma laikā esam šobrīd nobraukuši 1700 km. Un cik vēl ir?
vēl mums līdz mājām ir. Principā kaut kādi 1200 vēl. Jā. Plus mīnus. Nu tad uz 3000 kopā, ja. Jā, kaut kas tāds. Nu un benzīna izmaksas bišķiņ Janka kļūdījās ar tiem 400. Tu teici, ka jau uz šobrīd ir 600. Mums 600. Vēl apmēram 250-300 vajadzēs. Nu, jā. Tā. Mēs gan nopirkām vēl motoriem degvielu. Nu jā. Tā mums paliek gaisā. Pa mašīnīti, kas tev tas ir pa dampi? Volkswagens es redzu, jā. Volkswagens Multivans. Cik viņš ir uz 100? Nu, izskatās šobrīd piekap, ka būs visi 11. 11 uz 100 km. Mēs tāpat ātri nevaram pabraukt, piekap ir smaga. Nu, ar atļauto, kā saka. Jā, tā arī braucam. Mm-hmm. Motoram diezgan slodzīti ir. Pilni ar vīriem un ar pilnu piekabi. Mm-hmm. Ka viegls nav brauciens. Viegls nav, bet ar piekabi ir riktīgs plus, ka nu, var sakrāmēt un... Jā. Jā, var piemeklēt vēl būt varbūt fēnāk ar cieto jumtu piekabu un varbūt jā. Var kaut ko padomāt vēl, kā to visu atvieglot, jo divas ir smaga un būra liela aizmugrē. Mm-hmm. Nu un tad vēl viens jautājums, tev tā kā šis ir pirmais brauciens, jā. Laikam vispār ārpus Latvijas ūdiņiem tā kā makšķerēt. Vai tu esi bijis kaut kur citur? Nē, makšķerēt nē. Nu, man pašam jau ir bišķiņa pieredze, bet Zviedrijā es arī otro reizi tieši un kā tev iespaidi? Es te Džekiem jautāju, vai, kā saka, šitā mazā pārtikas norma ir izpildīta tavā uzturē. Nu, ir izpildīta vai vēl mums tās zivtiņas vajadzē? Pavīcies mums, jā. Mēs esam izpildījuši. Nu, man jau liekas, ka tagad psiholoģijas būs grūti vilkt tās zivis, zini. Jā. Ņemot zivs vērā. Pats par sevi sportiska. Mm-hmm. Nu, tagad ir jāaizbrauc, jānomierinās mājās un tad jāiet pacīnīties ar kādu Latvijas līdaku. Latvijas līdekļi. Nu jā, žēl, ka mēs neizpildījām to, ka nu, to Zviedrijas līdekļi nesanāks noķert. Jā, Ziemeļa līdekļi nesanāks šogad pagaršot, visdrīzāk. Var jau būt, ka vēl kāds sasparosies aizies līdz. Nu tad varbūt gada otrā pusē vai nākamgad tiekās, ne? Nākamgad brauksi? Vispēc apstākļiem. Jā. Citādi jā, copas brauciens ir tā vērts. Ar mums, kā saka, var braukt kopā, jā. Droši. Nu viss, paldies tev, Tomiņ. Čau. Čau.